Mazliet indiešu deju elementi. Kājas vaļā, rokas šādi tev uz gurniem. Pakustinām elkojumus, nomierinamies, saliekam kājas kopā. Atveram vaļā, saliekam kopā pēdas. Vaļā, kopā. Lēnu rokas uz priekšu sadodam. Padodam svaru uz priekšu. Atpakaļ, uz priekšu, atpakaļ samainam plaukstus, pašūpojamies, nekrītam. Namaste, kustība. Liekam trīs pirkstus kopā, liekam pie plaušām tos, sūlīt uz priekšu, savienāmies ar debesīm, lēni sēžam. Pieskaramies zemē, acīm pierei. Liekam solīt uz priekšu un skaidrs skats uz dzīvi. Rokas atkal uz gurniem, iesēžamies, tā kā plie, baletā plie. Un palīgojamies uz vienu pusi. Uz otru, uz vienu, uz otru, paskatāmies uz durvi, paskatāmies uz durvi, ar papēdīt pa priekšu, palīgumies uz vīkšķi, paskatāmies uz īkšķi, uz īkšķi, uz vienu kāju paliekam, gulns ir ārā, brīvo kāju saliecam, liekam priekšā, pasēžam viegli no sākumā, ceļam rūkas. Gurna roku laižam. Augšējā roka veido lapas zīmi. Paskatāmies uz to. Un samainam puses. Atkal tātad gurns. Rociņas man ir augšā. Gurna roka iet uz leju. Nokrīt. Augšējā veido zīme. Paskatāmies uz to. Samainam. Taisat spoguļu kustībā ar mani kopā. Apzīmējam savu seju. Apzīmējam savu seju. Līvē ar astotnieku vietiņu. Nākam apakaļ. Savienosim to lotusu ziediņu. Mēs esam šo ziediņu priekšu. Paceļam to vēl augstāk. Sēžam. Vēl augstāk. Un vakarā tas nuīt atpalsam. Iesēžamies divīkšķīši. Ceļam tos pāri pleciem. Lāpstiņas savienojam. Zeltojam. Pa vienu. Pa vienu. Ap kopā. Tagad būs dažādi stiepšanās vingrojumi. Kopā ar mani sēžamies.
pie zemes, celīšus atveram, kāju īkšķus saliekam kopā, apsēžamies uz papēžiem un lēnējam uz priekšu. Deguns pie zemes un paguļam, atpūtinam muguriņu. Saliecam rociņus un lēni ceļamies galvu atpaliek. Galviņa atpaliek, iztaisnojamies. Un kopā ar jūras viļņiem uz priekšu galviņa atpaliek. Un atpakaļ. Uz priekšu. Acīts aizveram. Atpakaļ. Un jūras viļņi iet uz vienu pusi, uz otru, uz vienu sajūtu, kā jums mati karājas, matu saknes atpūšas uz otru, un lielais ūdens virpulis uz vienu pusi divas reizes, atsciet, uz otru pusi virpulis iet. Atveram acīt saļā, izstiepjam visu muguri, ieelpojam un lēni atkabinam rokas vaļā, izelpojam. Nav kam četra augsta, kas unīts. Sajūtam savu asti, izkustinām astīti uz vienu uz otru pusi. Asti tagad iekšā, tā kā suns asti paslēp, taisam kūkumu, zūs pie krūtīm. Asti pirmo izslējam, aiztaisam visu ciet, visus muskulīšus. Paskatamies uz augšu. Ieelpojam, paturam elpu. Izelpojam. Ieelpojam. Izelpojam. Atspiežamies šādi te pret paklājiņa, vēlreiz astīti pakustinam. Asti ir pirmā, kas mūs velk augšā kosmosā, lēni nākam uz apakaļ. Taisnas rociņas, zodu piespiežam pie krūtīm, aizturam taisnas. Kārtīgi stingra. Plaukst pie zemes kā ķepa, asta debesīs, izliecos mugurā, jostā. Lēns lejos uz atpakaļ, zods pie krūtīm, starp rokām. Kājas taisnas, ja nevaram pielikt papēžu pie zemes, tad tik cik varam. Mierīgi elpojam, esam tieši pa vidu. Ieelpojam, nākam uz priekšu, izelpojam, īkšķi kopā, atpūšamies. Ar taisnu muguri ceļamies augšam. Ieceļamies un apsēžamies, pastiecin kājas, čādi te, no viena gurniņa uz otru, no viena uz otru. Uguru taisna, balstamies, papēži pirkstgali, papēži pirkstgali, papēži paliek. Velkam rokas uz augšu, ieelpa, izelpa, braucam ar vilcienu, ieelpa, izelpa, ieelpa, izelpa, paņemam īkšķus kājām, tā kā šķērs, divi pirksti paņem caps īkšķus. Un tur, ribas aizkabina, te aiz ceļiem domās, galvu vienā līmenī ar mugurkaulu, elpojam dziļi, ieelpa, gara izelpa. Ar vienu vairāk atslābinamies un vēl dziļāk pa vienu centimetriņojam.
Ja mēs nevaram tik dziļi, tā esam mazliet augstāk. Ieelpoju un atpūšos kā jūrmalā pret sauli. Skaņas savā kupā. Mugur atkal taisu. Padarbosimies ar pirkstiem. Abi pirksti tā kā zirneklīši kustās. Nevis visi kopā, bet atsevišķi. Liekam uz grīdas un zirnekļi iet uz priekšu. Iet atpakaļ. Iet pa labu un pa kreisi. Iet atkal atpakaļ. Nāk man virsū. Sakabinās divīkšķi kopā. Tagad mums sanāk putns. Putnam izpārnu, viņš var lidot. Pakustinām tos. Bet, kad putns ceļās augstāk, pāru kustības un vēzieni ir lieli, tas uzsēžas uz galvas, uz pleca, uz otra pleca un uz sirsniņas. Spārni izplašas, viss izplūst. Divus pirkstus saliekam kopā, liekam uz celīšiem, muguriņa taisna. Taisam tādu izelpu. Tā kā nopūstos. Pasēžam viens taisnu muguriņu, paklausamies, kas iekšā notiek, divi un trīs. Katru pirkstu liekam vienu uz otru. Īkšķus rādītāji pirs redzat man elkoņu ceļas. Trešos pirkstus ceturtos. Un veidojam tāds kā kāpnes debesīs, kuras atkal veido apaļu formu saulīti. Un beidzās ar krustiņu. Kāpnes debesīs. Saulīte liela apaļa spoža drīz būs vasariņa. Un krustiņš. Zīvis pelt uz vienu pusi pa jūru. Un pa otru pusi. Zivis pēl mazlietiņ ātrāk, mazā zivitiņas ātrāk pēl. Un pēl cilvēks, šādi pēl. Ielpo, zem ūdens izelpo. Un atkal atpūšamies, izpurinam rokas. Cap, saliekam kopā. Veidojam jūras viļņus, pie reizes izkrakšķinām pirkstus uz vienu pusi un uz otru pusi. Savienojam ar īkšķīti rādītā pirkstu, trešo, ceturto, piekto, otro, trešo, ceturto, piekto, otro, trešo, ceturto, piekto. Liekam rokas šādi kā skolā uz galvu. Otro, trešo, ceturto, piekto, otro, trešo, ceturto, piekto, otro, trešo, ceturto, piekto, atstājam otro pie pašām plaušām. Šeit mums plaušas atrodas, pasitām pa plaušām. Trīs reizi ar mani galveno skaņu pasaulē dziedam. Om. Dziļi elpojam kopā ar mani. Dziļāpojam. Sēžam, paklausamies, kas notiek ķermenī. Kas notiek galvā, plecos, rokās, vēderā, mugurā, burnos, ceļos un pēdās. Visā ķermenī plūst enerģija, īpaši pēc dejām un pēc jogas kustībām. Tā izdalās pa visu ķermeni harmonis. Mierīgi
elpojam, neko speciāli nedarām, paskatāmies iekšā sev. Vēlreiz ieelpojam. Un uz izēlu pats satarām, saliekam rokas kopā, saberzējam plāti, saberzējam tā, ka karsts paliek. Acis ciet, liekam uz acīm virsū, atveram. Atveram acis, paskatāmies plaukstē vidū, jābūt ir tumsē. Melnai tumsē jābūt ir tumsā, skatāmies, vēl mazliet nemekšķinam acis. Acis aizveram, atveram. Un ar to mūsu nodarbība ir beigusies. Malacīši, ka pastrādājat kopā ar mani. Arī mūsu jūras ceļojums ir beidzies delfīnu fonā. Skan jūs dzirdat. Un ceļamies šādu te augšā, taisnu muguriņu, kājas saliekam kopā, atkal muguru vietā, pleca lejā. Un sakam pateicību visaugstākiem spēkiem, lielam gudram skolotājam un viens otram. Es jums, jūs man. Om Shanti, ar mieru. Līdz nākošai reizei.